ideja mums radās pirms kaut kādiem 3 gadiem kopā ar bīskapu Pēteru Sproģi. Kad mēs sapratām to, ka mūsu draudzēs patiesībā pietrūkst puiši, vīrieši, kas ir gatavi uzņemties atbildību, jo mēs redzam, ka draudzēs bieži vien ļoti aktīvs ir meitenes, ir sievietes. Ja, un mēs sapratām, ka tā aize, ja tas trūkums ir bijis jau varbūt ir pusauģu gados, ka ar viņiem nav pienācīgi strādāts, veltīt īpašu uzmanību. BP drafts, es tad es to tā cilvēkiem stāstu, kas tas ir, un cilvēki domā, nu tā ir tāda vasaras nometne, bet tas ir daudz vairāk kā vasaras nometne. Es domāju, ka tā savā ziņā ir kā tāda kustība, kas veidojās. Šeit cilvēks svīst reāli. Šeit nav tikai runāšana, bet tas, ko runā, pēc tam arī praktiski izdzīvo. Šie jaunieši īstenībā ir daudz gatavāki, un viņi ir jāizaicina jau šajā vecumā. Reizēm līdz lielam vecumam, kamēr teiksim, šim jaunietim jau ir 17-18 gadi, tie ir izklaidēti un pieskatīti baznīcā. Tas ir nenormāla situācija, jo šie jaunieši īstenībā ir daudz gatavāki, un viņi ir jāizaicina jau šajā vecumā. Tagad uzdevums ir kāds. Jums būs kā komandai jātaisa kaudzīt ar kārtīm, jā, par krāsām. Pirmam kārtam mēs draftā gribam palīdzēt viņam saprast, lai tu kaut ko sasniegtu, tev kaut kam ir jābūt. Un tas pirmais ir, mēs gribam strādāt ar viņu raksturu, ar viņu attieksmi. Jā. Mēs gribam panākt to, lai viņa attieksmi, viņu raksturs izmainās. Jā. Tas ir izaicinājums uzņemties atbildību, apzināties, ka tu vairs neesi puišols, ka tev vairs nav piemēroti slēpties aiz tā, ka nu, kas tad man jau tikai 15. Jā. Ka īstenībā nu, tu jau var izdarīt svarības izvēles savā dzīvē. Tu jau tagad var uzņemties atbildību, tu jau tagad var vadīt lietas. Tas pirmais līmenis ir tāds, kur ir pats pamats, kur tiešām mēs strādājam ar to, kas viņu vispār ir, kas ir viņa dievā, kas viņa ir attiecībās ar Dievu. Un tur mēs mācām, kas ir evaņģēlijs, kā dzīvot evaņģēlijā, kā pasludināt evaņģēliju, kā saprast savu aicinājumu un kā dzīvot ar savu aicinājumu. Un tad otrā gadā viņi atbrauc, viņi 2 dienas tiek sagatavoti, un tad viņi 3 dienas brauc praksē, un tad vienu dienu viņi ir atpakaļ, kur viņi izvērtē to, kas ir noticis. Bet uz trešo līmeni brauc tie, kur ir spējīgi savākt komandu no savām draudzēm. Un, protams, ka viņiem draudzēs ir arī meitenes, kuras ir arī komandā. Un līdz ar to arī meitenes šeit ir aicināts, bet viņas nevis vada šeit, bet viņas ir kā daļa no komandas. Gunvalds, ūdni, aizskrīm viņam pakaļ. Man ļoti patīk, ka šeit principā teorija vienmēr iet līdzi ar praksi vai prakse, vienmēr iet līdzi ar teoriju. Līdz ar to tas nav tikai kaut kādas lekcijas un apmācība, bet diezgan daudz ir caur aktivitātiem, kas īpaši puišiem ir ļoti, ļoti svarīgi. Mēs runājam par to, ka paklausīt Dieva aicinājumam nevienmēr ir viegli. Tad nākošā lieta viņi tiek pamodināt naktī un viņiem ir jāiet nakšņot uz jūrmalu, uz pludmalu. Tas tiek, nu, teiksim, pēc tam viņi var pārunāt, kā tas bija atstāt komforta zonu, kad jau to negribējās, bet beidās tu to izdarīji un bija labi, jā. Tas varbūt no sākuma likties tā naivi, bet īstenībā tajā vecumā tas palīdz to saprast. Kurš tic, ka Jēzus ir kungs? Jā, 15 reizes aiziet. Ir kā pirmais līmenis tā bija visgrūtākais. Nu, tie ir fiziski, viņš bija grūtsies, bet tā no garīgā otrais līmenis. Jo tur vajadzēja būt arī garīgā stāvoklī tev tādu atbilstošu, lai tu varētu arī piedalīties, jo mēs staigājām un pa mājām pie veciem cilvēkiem, mēs viņiem lūdzām, mēs viņiem pasludinājām Dievu vārdu. Ļoti daudz atgriezās, ļoti daudz tāpat dziedināt arī. Domāju, tas bija tā garīgi visgrūtākais, jo arī bija kaut zātena uzbrukuma, ka nu, tu nevarēji iemikt tajā laikā, tā ticībā. Ir piemiedzi, mēs neesvairs derīgs tam darbam. Daudziem tiem jauniešiem tas ir pirmo reizi, līdz tam viņi ir varbūt visās tādās situācijās pārsvarā bijuši patērētāji. Varbūt pat ģimenē viņi ir nu, tas, ko vecāki viņiem dod, un protams, šajā pasaulē, vai, kur mēs dzīvojam ļoti viegli, ir kļūt par patērētāju. Tu tikai noskaties filmu, patīk, nepatīk, vai, es nezinu, sports vai kā tu tikai vēro un viss ir viedokli, bet tu neiesaisties, neuzņemies atbildību. Un, mēs redzam, un daudziem tiem jauniešiem tas ir šoks, ka viņi var kaut ko darīt. Un viņiem sanāk, un tad ir kāds rezultāts. Tas iegūms, ko es saņēmu, ka pēc nometnes man pirmo reizi bija tāda, tā kā, radās saprašana par to, ka es esmu aicināts kalpot
daudz vairāk nekā es to jau daru. Galvenais jau tas, ka uz Dievu var daudz labāk iepazīt ar šīm nomiņām. Vairāk izpratni rodās par to, ko nozumē par kalpot. Un kāds ir, kad tas nav tā, ka tu aizēji vienkārši draudzi, tur pasēdi sēdienā uz krēslu, kad tas tā, ka tu uz visiem 100% iesaisties draudzes dzīvē un kad nododies tiešām 100% tai kalpošanai. Ja radītājs kaut ko rada, viņš rada priekš kaut kā. Un ja cilvēks neatrod priekš kā viņš radīts, jeb kāda ir jēga no tā, ka viņš dzīvo virs zemes, tad vispār tad nav vērts nodzīvot, jo ja es dzīvoju dzīvi, ko man Dievs nav paredzējis, ar 67 gadiem tas viss tiks noslaucīts, pazudīs. Jā, kā Bībele saka, tie darbi sadegs, tam nebūs nekādas vērtības. Līdz ar to, jo ātrāk jaunietis atradīs, kam viņš radīts, jo vieglāk un pilnvērtīgāk, ja foršāku dzīvi viņš nodzīvos.